Mazā romantiskā vecpiebalgas namiņā, izmantojot vien dabīgus un certificētus materiālus, top gudrais bērnu apģērbs. Tā ir Madaras Bauleres izlolota iecere par transformējumu apģērbu, kurš spēja augt kopā ar tā valkātāju. Ideja par tieši šādu produktu radusies audzinot savu nu jau pusotru gadu veco dēliņu Kārli. Tas pirmais gads dēlam bija nu, tā, ka reiz pāris nedēļās es dabūju viņam nomainīt visas drēbes un tad ar to savu piedāvājumu es centīšos šo vecā problēmu atrisināt, ka tās drēbes nav jāpērk tik daudz, ka viņas ir no dabīgiem materiāliem un ilgtspējīgas. Piemēram, bikšeles ir iespējams galvos regulēt ar no ārpus neredzamām spietpogām divos garumos, ir iespējams aizmugurē regulēt arī bikšu garumu. Gumija ir viduklītī savalkama, tad principā tāds bikses der no 116. Izmēra vēl 3 vai 4 pat izmēras uz augšu. Bija diezgan grūti apjaust, cik ātri tas bērns aug, jo mēs iebraucam kaut vai kaut kur citur nopirkt kaut kāds apģērbi. Burtiski tur ir daži apģērbi, kurus nepaspēja pat uzvilkt, un viņš ir no viņiem izaudzis. Nu, superīga. Lins arī kā materiāls, pie kura Madara mēģina pietradīs, man liekas, ir burvīgs, nu tāds naturāls un foršs šādai. To atzinis arī Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs konkursā laukiem būt no 68 šogad pieteiktajām idejām, Madarai piešķirot godpilno trešo vietu un finansējumu idejas realizācijas uzsākšanai. Kā dzīst Madara, līdzvērtīgas konkurences tirgū nav. Transformējuma apģērba nišā viņa Latvijā patreiz ir vienīgā, tādēļ šobrīd aktuālākais ir atrast piemērotas telpas un uzsākt ražošanu. Es esmu jau sākus runāt ar Vecmalkas naudu pašvaldību par telpām, ko izīrēt, bet izrādās, ka šobrīd šeit ir atbraukuši ļoti daudz jaunu uzņēmēju un jaunu cilvēku, kuriem vajag telpas. Un nav nemaz brīvu telpu, tā īsti, kuras es biju noskatījusi, bet nu šobrīd meklēju. Jau esmu sākusi runāt arī ar Šuvēju, kas man varētu nākt palīgā. Sākumā vienu, un tad jau skatīsimies, kā lietas attīstīsies. Tikmēr pēc 5 Rīgā pavadītiem gadiem atgriežoties dzimtajā vietā, kopā ar vīru Matīsu pašu spēkiem tiek realizēts arī sapnis par savu īpašo vietu. Pirts, lapenīte, dīķis un namiņš, kur augšstāvā patreiz saules bateriju darbināta dūts Madaras šujmašīna. Un lai arī Rīga ar lielākām iespējām un veiksmīgo Madaras kāzu kleitu šūšanas biznesu nu jau ir pagātne, kā uzsver Matīs, šeit laukos tomēr ir labāk. Es biju jau iestrādājis jau, tā teikt, iespēju mums atgriezties. Jo es pirms gāju uz Rīgu, man jau bija darbnīcas un mēs zināju, ka man ir savs klientu loks, līdz ar to mēs tā gluži bez uzturu līdzekļiem nepaliksim. Nu, plus, protams, Rīgā visi strādāts, visi darīts oficiāli, līdz ar to ir kaut kāds laiks, vēl tas buferi iespēja, nu, kad tu pārēji uz laukiem, tev ir iespēja, tā teikt, mazliet atspērties vēl. Vai tas ir attaisnojies? Es domāju, ka jā. Es gribētu cerēt, ka jā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.